Jaunais gads Rīgas zoodārzā soli iesākties ar putnu mazuļu piedzimšanu, bet pagājušā gada nogalē saimes pieaugumu piedzīvojusi lemuru ģimene, kur piedzimuši dvīnīši. Tas ir samērā rets notikums, kas iepriecinājis gan zooloģiskā dārza darbiniekus, gan apmeklētājus. Bet citā, netik iepriecinošā veidā palielinājies zooloģiskā dārza rāpuļu mājas iemītnieku skaits. Turpina Aneta Bērtule. Mamma mazos lemuriņus pagaidām rūpīgi sargā un visur nesā līdzi, bet kāra pēc banāniem ir pārāk liela, tāpēc barošanas brīžos mazuļi pieejami arī plašākai apskatē. Zoodiskā dārza kaķi lemuri vienmēr mazuļus lajuši pasaulē vasaras sākumā, pēc Madagaskaras laika, un tāpēc mums tas sanāk tieši uz Ziemassvētkiem. Tāpēc 13. Datumā atkal dvīņi, dzimums nav zināms, tikai zināms tas, kad iepriekšējo reizi, pirms nepilniem diviem gadiem, kad dvīņi bija, tās bija divas meitenītes. Ceru, ka būs uzvarējusi taisnība un šie būs tomēr puikas. Vārdu lemuru mazuļiem pagaidām vēl nav. Tos izvēlēsies, kad viņi spilgtāk nodemonstrēs kāds, nu kuram raksturs. Lemuru mammu sauc Seimure, un viņa ir saimes galvenā mātīte. Arī abas lemuru meitenītes pirms diviem gadiem piedzima viņai. Jaunais gads paies čūskas zīmē. Varbūt arī tāpēc aizgājušajā gadā pavisam negaidīts papildinājums Rīgas zooloģiskā dārza čūsku saimē. Dabas aizsardzības pārvalde konfiscējusi 5 nelegāli turētas čūskas, kur jaunā mājvieta tagad ir Rīgas zooloģiskais dārzs. Starp konfiscētajām ir īsu zaltis un 4 žņaudzēju čūskas, kuras sākumā ir mazas, bet izaug līdz vismaz 5 metru garumam. Lai tādai nodrošinātu pienācīgus dzīves apstākļus, čūskai būtu jāatvēl vesela istaba. Ja žņaudzēju čūskas ir pēc izmēra sākot no šitāda mazulīša, kurš vēl, kas saka, bišķiņ vairāk pēc otras gadsiņam kaut kur ir līdz 3,5 metriem. Tas jau ir kāds 5-gadīgs, ja, kur jau mājās vairs nezvaiva, kāds varēs reāli noturēt viņu. Cilvēki tomēr tie, kas ved, viņi arī negrib riskēt pārāk ar sevi un nebies kaut kāds indīgs vai kaut ko tādu, teiksim, ja. Viņi to vienkāršāko, ko var dabūt, to arī ved tomēr. Ļoti gaidīts pagājušajā gadā Rīgas zooloģiskā dārza tropu mājā nāca pasaulē arī galago, jeb bužbēbis, kurš padevies ļoti ēdelīgs, bet uz Ziemassvētkiem atvest arī svītainā pūce un kailpieras ibisi. Kur radiniekiem platknābjibisiem, tad arī varētu būt pirmais ģimenes pieaugums šogad, ja vien īpaši nepasteiksies pelikāni. Aneta Bētule, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.